Iecerēts, ka vieglatlētikas manēža atradīsies netālu no Liepājas olimpiskā centra blakus 5. Vidusskolai, jeb precīzāk tās pagalmā. Manēža iecerēta kā 4900 kvadrātmetru liela būve, kurā ietilps 200 metru skrejceļš ar 4 celiņiem, iesildīšanās laukums, vieta trenažieriem, sektori ar pamatu aprīkojumu augstslēgšanai, tālēkšanai un lodes grūšanai, kā arī basketbola, florbola un volejbola sporta spēļu laukumi. Jauna celtne, es domāju, ka varētu atkal tāpatās kā jebkuram citam sportveidam nest kaut kādu ne tikai emocionālu un finansiālo zinumu, bet noteikti arī tos pašus audzēkuņus skaitliski vēl pavairot. Liepājniece, viena no vadošajām Latvijas vieglatlētēm Poļina Jeļizārava, jau daudzus gadus trenējas Liepājā, šobrīd iztiekot bez jaunās manēžas solītajām ekstrām. Kā viņa vērtē manēžas nepieciešamību? Pagājušajā sezonā es trenējos vecajā manēžā, bet tur ir ļoti slikti apstākļi. Reizē ar jauno manēžu uzlabosies treniņu apstākļi, kā arī rezultāti. Liepājas pašvaldība pauž pārliecību, ka manēža lieti noderēs ne tikai profesionālajiem sportistiem, bet arī skolēniem. Tāpat jaunā un bagātīgā sporta infrastruktūra varētu pievērst aktīvākam sportam iedzīvotājs, kuri pašlaik varbūt neaizraujas ar sportu. Es domāju, viena ir, ka vairāk nemaz nevajag. Nu, jūs domājat olimpiskais centrs? Jā, pilnīgi pietiek. Tiem, kas tiks uzbūvēts, tas ir savs auguļs agrāk vai vēlāk. Nu, nav patreiz viegli lietiem, kur trenēties. Izstrādātais manēžas projekts tiek pasniegts kā Liepājas olimpiskā centra infrastruktūras tālākā attīstība. Valdības sēdē nolemts, ka manēžas būvniecībai nepieciešamo valsts līdzfinansējumu 3,5 miljonu eiro apmērā plānots gūt 2016. un 2017. Gadā, novirzot Liepājas pašvaldībai daļu no dotācijas Latvijas olimpiskajai komitejai, kas sākotnēji bija paredzēta sporta centra Meža parks rekonstrukcijai. Ines Ķester, Arturs Plotnieks, Rolands Vilcāns, TV Kurzeme.